Sveicināti jūs mājās! Jā, tātad gads rit, no saulgriežiem līdz saulgriežiem. Šajā nedēļas nogalē svinēsim vasaras saulgriežus, kad spēks ir dabai, ugunī, ūdenim un arī gaisam. Kā redzam, temperatūra ir silta un svētki mums izdosies, bet turpināsim ar to, kas noticis Ventspils pusē. Pasažieru pārvadātāju uzņēmums Ventspils reisi informē, ka no 20. Līdz 24. Jūnijam gaidāmas izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā, gan pilsētas, gan starppilsētu maršrutos. Garajās svētku brīvdienās Ventspils pilsētas sabiedriskais transports kursēs pēc sestdienas un svētdienas grafikiem. Tas ir 20., 22. Un 23. Jūnijā, kā sestdienās, 21. Un 24. Jūnijā, kā svētdienās, katru dienu kursēs autobuss maršrutā uz Kurzemi, 21. Un 24. Jūnijā kursēs autobuss uz Akmeņdzirām. Nelielas izmaiņas tiek paredzētas arī starppilsētu maršrutiem. 22. Jūnijā atcelts reiss uz Rīgu 4:30 un no Rīgas 8:20. Sīkāku informāciju par izmaiņām tieši starppilsētu un novadu maršrutu autobusu kustībā iespējams atrast mājaslapā www.1188.lv. Lai gan ārkārtējā situācija valstī ir atcelta, uzņēmums aicina pasažierus būt atbildīgiem un ievērot to, ka ierobežojumi sabiedriskajā transportā nav atcelti. Tāpēc pārvietojoties ar sabiedrisko transportu, visu braucienu laiku izmantot mutes deguna zonas aizsegu, sejas masku, šalli, lakatu vai citus. Vēlams sēdvietas iespēja robežās aizņemt pamīšus, iespēja robežās ievērot sociālo distancēšanos un autobusu vadītājiem ir tiesības neuzņemt pasažieri bez sejas aizsega. Tā kā ārkārtējā situācija valstī ir atcelta, tad par izmaiņām savā ikdienas darbā iedzīvotājiem vēlas paziņot arī Ventspils ūdensapgādes uzņēmums Ūdeka. Ir atsākta klientu pieņemšana klātienē. Gan Talsu ielā 65, gan Pils ielā 12. Protams, ievērojot valstī spēkā esošos drošības pasākumus. Klientu daļā Talsu ielā 65 darba laiks arī turpmāk būs tāds pats, kā jau ierasts. Savukārt Pils ielā 12 ieviestas izmaiņas. Jaunais darba laiks būs pirmdienās no 8 līdz 12, no 1 līdz pussešiem, otrdienās, trešdienās, ceturtdienās no 8 līdz 12 un no 1 līdz 4 un piekdienās no 8 līdz 12 un no 1 līdz 3. Rēķinus par saņemtajiem ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumiem klātienē iespējams apmaksāt uzņēmuma kasēs, kā arī veikalu Maksima kasēs, tomēr visērtāk to darīt elektroniski. Uzņēmuma darbinieki atsāks arī ūdens patēriņa skaitītāju rādījumu pārbaudes dzīvokļos, kur tas nepieciešams. Pašvaldības jau Ūdeka turpinās veikt skaitītāju verifikāciju, ko ir iespējams pieteikt gan elektroniski, telefoniski un arī klātienē. Klientu daļas vadītājs stāsta, ka ārkārtējās situācijas laikā, kad klienti klātienē netika pieņemti, visus neskaidros jautājumus ir izdevies veiksmīgi atrisināt attālināti, un arī parādnieku skaits nav būtiski pieaudzis. Ventspils digitālais centrs sadarbībā ar Latvijas spēļu izstrādātāju asociāciju un Rocking Night studiju šogad pirmo reizi rīko konkursu tiešsaistes spēļu izstrādes maratonu ar nosaukumu Vasaras spēļu zapte 2020. Konkursā tiek aicināti pieteikties entuziasti neatkarīgi no pieredzes līmeņa. Ventspils digitālais centrs, realizējot Baltijas spēļu industrijas projektu, vēlas un cenšas un vēlas attīstīt tieši spēļu industrijas pārstāvi kopienu, tātad entuziastu kopienu, izstrādātāju kopienu arī šeit Ventspilī, jo šāda kopiena jau eksistē Rīgā, Rīgas reģionā, un līdz ar to mēs vēlējāmies, kā teiksim, šī projekta aktīvākajā un arī reizē beigu fāzē, mēs vēlamies rīkot dažādas pasākumus tieši šīs kopienas veidošanai un uzturēšanai. Šādu pasākumu gan Latvijā, gan citur pasaulē rīkot arī agrāk. Vasaras spēļu zapte 2020 atšķiras ar to, ka dalībniekiem būs iespēja pieteikties pie viena no 10 mentoriem, kuri ir pieredzējuši Latvijas spēļu izstrādātāji. Katra mentora vadībā tiks izstrādāta spēle, un
spēles tematiku noteiks pati komanda kopā ar mentoru. Un kādēļ ir tik daudz mentoru? Tāpēc, ka katrs mentors varēs izvēlēties vienu tādu specifisku īpašību vai mehāniku, kas spēlē būs jāiekļauj, kas būs unikāla un kas nebūs tāda kā citām komandām. Līdz ar to katra spēle savā ziņā būs ar savu unikalitāti, savu unikālo funkcionalitāti un īpašībām. Un, teiksim, katrs mentors piedāvās šo unikālo īpašību, ko spēlē būtu jāiekļauj. Un dalībnieki, piesakoties pasākumam, varēs izvēlēties, kuru no mehānikām viņam liekas visinteresantākā un arī pieteikties tajai komandai. Dalība pasākumā ir bez maksas, bet vietu skaits ierobežots. Tādēļ aicinājums ikvienam sekot līdz informācijai Ventspils digitālā centra mājaslapā. Šis pasākums noritēs vasaras beigās no 26. līdz 28. jūnijam. Pieteikšanās ir paredzēta līdz 25. jūnijam. Pieteikties var jebkurš. Nav jābūt speciāli sagatavotam, tad jebkādu pieredzi dar, tad arī vecuma ierobežojumam nav strikti noteikumu un paredzēts darbs komandās. Konkursa noslēgumā katras komandas izveidotā spēle tiks vērtēta un labākā, bez maksas, tiks publicēta lietotājiem. Gūto pieredzi Ventspils digitālais centrs izmantos jaunu spēļu izstrādes pulciņu veidošanā, kā arī esošo spēļu izstrādes pulciņu attīstībā, tā iekļaujot jaunākās un aktuālākās spēļu izstrādes tendences jauniešu izglītošanā. Ventspils turisma sezona iesāk ar neparastu vasaras pārsteigumu. Ja ceturtdien esat Ventspils Livonijas ordeņa pils pagalma tūmā, neizbīstieties no skaļa lielgabala šāviena. Turpmāk ceturtdienās muzejs pievērsīs sev uzmanību tieši pusdienlaikā izšaujot no pils lielgabala. Tiesa gan, Ventspils pusdienlaiks tiks atzīmēts pēc vietējā laika, kas ir par 33 minūtēm vēlāks nekā Rīgā. Izšaut ar lielgabalu sagaidot augstus viesus ir senas tradīcijas. To sāk darīt jūrniecībā 16. 17. Gadsimtā, kad kuģa lielgabalu salūts simbolizēja labus nolūkus. Ventspils pils salūta lielgabals ir atliecis 2000. Gadā Dānijā pēc seniem 17. Gadsimta paraugiem. Interesanti, ka nauda lielgabala atliešanai savulaik tika savā akcijas es būvēju muzeju laikā. Tajā iedzīvotāji varēja pret ziedojumu iemūrēt savu ar īpašu numuru atzīmētu ķieģeli atjaunojamā pils Manteres kurstenī. Līgo svētkos policija aicina būt īpaši piesardzīgiem, bet aizvadītā nedēļa jau pierādīja, ka Ventspilī uz ielām autovadītāji kļuvuši neuzmanīgi. 15. jūnijā Lielajā prospektā uz pārbrauktuvis notriekts maz zēns, un tai pašā dienā 15. jūnijā ap 5:00 valsts policija saņem informāciju par to, ka Rūpniecības ielā pie tilta ir noticis ceļu satiksmes negadījums, kurā iesaistītas trīs automašīnas. Noskaidrots, ka 1960. Gadā dzimusi sieviete, vadot Audi un neievērot drošu braukšanas distanci, brauca priekšā braucošajai automašīnai, kura tajā brīdī bremzēja, jo bija sastrēgums. Inerces rezultātā cieta vēl viena trešā automašīna, kas stāvēja pirms tilta apļa. Tā bija automašīna BMW, ko arī vadīja sieviete. Negadījumā cietušo cilvēku nav, lai arī tika izsaukta neatliekamā medicīniskā palīdzība. Šobrīd, kad koncertu apmeklējums slēgtās telpās vēl ir ļoti ierobežots, Ventspils mūzikas skola ir nolēmusi visiem dāvāt prieku koncertu ciklā pagaidām tā, kas tiek translēts katru piekdienu visa jūnija garumā Facebook kontā. Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa pabija koncertzāles Latvijas mazajā zālē īsu brīdi pirms koncerta tiešraides. Šis ir unikāls projekts, ir īpaši uzsākt šādu projektu tieši pandēmijas laikā. Ja? Tas bija ļoti liels izaicinājums, jo domājām, kā lai vispār attīsta vai palīdz joprojām uzturēt kvalitātei Latvijas kultūrvidi, kā lai vispār atbalsta mūziku Latvijā. Un mēs esam izdomājuši tādu lietu, tas ir Ventspils mūzikas vidusskola, tā ir visa mūsu lielā ģimene, visa mūsu komanda, izdomāja šādu projektu, kas saucās koncertu tiešraižu cikls pagaidām tā. Šis jau ir otrais koncerts, kurā skan akademiskā mūzika. Šoreiz izskanēja Eda Relveiga pēdējo 5 gadu darbi. Eds ir Ventspils mūzikas vidusskolas absolvents. Jautāja mūziķim, kā viņš vērtē šādu koncertu formu. Protams, bija tehniskas aizsaršanās, bet es īstenībā negribētu fokusu likt uz grūtībām, tāpēc, ka šī fenomenālā iespēja, kuru mums ir sagādājusi man personīgi maniem dombiedriem mūzikā, ir sagādājusi gan Ventspils mūzikas vidusskola, gan Jākaps Macplans ar savu komandu un visi šie lieliskie cilvēki. Es
negribu redzēt grūtības, es negribu fokusēties uz šīm grūtībām, jo tas bija tāds foršs un enerģētisks un radošs un garīgs process. Tā apetīte, kas mums bija šajā pandēmijas procesā radusies, nu tā ir, es ļoti ceru, ka mēs paēdīsim un pabarosim vēl kādu citu arī. Ed stāsta, ka, lai klausītos koncertu šādā formātā, ir jābūt jaunam dvēselē. Jābūt jaudīgam internetam, austiņam un tad var izbaudīt. Bet ir vēl daži citi tehniskie papildinājumi. Mēs tiešām centāmies šo koncertu pēc iespējas vienkāršāk saprotamu. Lai būtu vienkāršāk pieslēgties tam klāt, vienkārši vajag sekot līdzi Ventspils mūzikas vidusskolas Facebook lapai. Un attiecīgi jūs esat šīs lapas sekotājs, jums parādās šis te ziņojums, ka ir sākusies tiešraide, un jūs varat uzspiest vienkārši uz šī, kas ir paziņojuma baloniņš, virsū uzspiest virsū, un jūs esat automātiski novirzīti uz šo tiešraides saitu. Šovakar izskanēs jau trešais šāds koncerts tiešraidē. Pieslēdzieties Facebook lapai 7. Vakarā, lai novērtētu mūzikas skolas kreatīvo projektu. Viena no pirmajiem, kas uzreiz pēc pulcēšanās aizlieguma atcaušanas paziņoja, ka sacensības atsāktas, ir Ventspils tenisisti. No jūnija līdz pat augusta beigām Olimpiskā centra Ventspils tenisa kortos notiks Ventspils tenisa kluba organizēts amatieru čempionāts. Tenisa turnīrs noritēs vairākās kārtās visas vasaras garumā, un tajā var piedalīties jebkurš amatieris. Tostarp grupās sievietēm virs 40 gadu vecuma un vīriešiem virs 50 gadu vecuma. Savukārt svētdien 14. jūnijā tenisa kortos Ventspilī notika Olimpiskā centra Ventspils balvu izcīņa zēniem un meitenēm. Sacensību laikā tika ievēroti visi valstī noteiktie piesardzības pasākumi, kas attiecas uz sporta sacensībām. U10 grupā, kas ir 2010. Gadā dzimušie, šajā sacensībā saņem balvas par piedalīšanos, bet laureāti arī tenisa inventāru. Kamēr amatieri gatavojas saviem čempionāta startiem, bērniem nākamās nopietnās sacensības tenisa kortos būs no 10. Līdz 14. Jūlijam, tad noritēs Latvijas Tenisa Savienības kausa izcīņas Ventspils posms. Un lai arī pulcēšanās ir ierobežota, iziešana dabā nevienam nav liekta, lai mums visiem svētki izdodas. Sestdien 20. jūnijā Vecpilsētas tirgus laukumā notiks Līgo svētku tirgus. Jau no 10. rītā tirgus laukumā vietējie folkloristi un pūtēju orķestrs ieskandinās saulgriežus. Tirgu uzstāsies arī vairāki kultūras centra amatieru mākslas kolektīvi. Bet zāļu tirgus tiek organizēts 23. jūnijā otrdienā. Savukārt Jāņos 24. jūnijā tirgus būs slēgts.